Visvairāk, jeb gandrīz puse autovadītāju, ziemas riepas liek novembra sākumā. Sievietes to mēdz darīt laicīgāk, taču vīrieši biežāk nekā dāmas izvēlas braukt ar vissezonas riepām. Pat laban gaisa temperatūra pazeminās un riepu nomaiņa aktualizējas. Gaisa temperatūra vidējā ir zem 5-7 grādi, tad riepas, vasaras riepas vairs nepildi pilnvērtīgi savas funkcijas. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka jūsu automašīnas riepas kļūst cietākas un jūsu automašīnas vadāmība un bremzēšana kļūst apgrūtinoša. Kad gaisa temperatūra ir samērā augsta, kā piemēram šodien, kad ir plus 10 grādu, vadītāji ziemas riepas neuzskata par sevišķu nepieciešamību. Taču eksperts mudina tās nomainīt tagad, jo pāris nedēļu laikā riepas nenolietosies. Taču, ja nomaiņu atliek, tad var nākties gaidīt rindā. Mēs nekad neesam gatavi pirmajam sniegam. Tad mēs redzam, ka šis gadījums skaits pieaug pusotru līdz divas reizes. Un mūsu atklājums ir, ka tas vispār kopumā varētu Latvijas autovadītājiem izmaksāt sākot no 500 000 un pat vairāk. Tieši šis te pirmais sniegs, kas negaidīt atnāk. Lai noskaidrotu, vai autovadītāji Rīgas ielās jau paguvuši riepas nomainīt, Latvijas televīzija aprunājās ar dažiem no viņiem. Vai jau paguvāt nomainīt? Bet taisos. Kad taisaties? Nākošu nedēļu. Tas ir no šonedēļ. Mainīsiet uz ziemas vai visu zonas? Nē, es mainu ziemu un vasaru man ir atsevišķi. Kāpēc tā? Vasarai ziemu. Nu, zināt kā, nu, katrai lietai ir savu funkciju. Vasaras riepai ir vasara, ziemas riepai ir ziema. Tas, kas ir priekš viskā derīgs, tas ir tā, nu. Vēl neesmu mani visu zonas riepas. Kāpēc izvēlaties visu zonas? Tāpēc, ka darba mašīna, kā saka, tās sezonas ātri paiet. Vēl nepaspēju. Nav laika, darba daudz. Nē, man ir MS universālās riepas, mēnīšu kaut kur oktobri. Nē, no oktobra beigās novembrī. Diemžēl nē, bet es pagūpu ierakstīties mēnešu beigā. Drošības eksperts pauž, ka mainot ziemas riepas, uzmanība jāpievērš protektoram un riepas vecumam. 7 līdz 8 gadus vecas riepas izmantot nebūtu ieteicams. Viņš arī atzīmē, ka 4 mm protektora atlikums ziemas riepām pašreizējos laikapstākļos der, taču augstā un sniegotā ziemā tas būtu nepietiekams. Ieteicams tomēr jau pie kaut kādiem 6 mm ar ziemas riepa protektora atlikumu sākt domāt par to, ka kaut kad sezonas laikā iespējams jums būs jāmaina un jāpērk jaunas riepas. Temperatūra vēl pazemināsies līdz šīs nedēļas nogalei, taču pēc tam atkal kļūst siltāks. Stabils sals un sniegs nav gaidāms, taču autovadītāji aicināti autosagatavošanu ziemai neatlikt uz pēdējo brīdi. Artūrs Oļševskis, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.